Jau vakar stāstījām, ka šodien tiek atklāts 18. Garīgās mūzikas festivāls, un par to arī mūsu nākamais stāsts. Aleksandra Grečaņinova romances un sakrālie dziedājumi aizvadītā gadsimta sākumā ļoti pie sirds gāja vienkāršai publikai, jo tā ir tīra un dvēseles moku nesaplosīta krievu mūzika. Grečaņinova sakrālās mūzikas klāsts ir milzīgs, un 18. Garīgās mūzikas festivālā tā atklāšanas koncertā šovakar pavērs vēl neiepazītas mūzikas lapas puses, un koncerta mēģinājumu klausījās arī žurnālisti Ilze Strāņa. Krievu pareizticīgo garīgo dziedājumu komponista Aleksandra Grečaņinova sacerētā garīgā mūzika nenoiet no pasaules skatuvēm. Komponists pareizticīgo garīgo mūziku sacerēja aizvadītā gadsimta sākumā. Ietekmi smeļoties bērnībā, kad māte dēlēnam dziedāja sirdi aizgrābjošas krievu romānces. Ar Grečaņinova 1912. Gadā sacerēto opusu Ciešanu nedēļa šovakar Koris Latvija Svētā Petera baznīcā atklāja 18. Garīgās mūzikas festivālu. Par šo skaņdarbu esmu ļoti daudz dzirdējis un ļoti vēlējos izpildīt, bet Krievijā šis skaņdarbs neskan bieži, jo izpildīšanai nepieciešams 80 cilvēku liels koris. Lieliski skaņdarbi izpildīja jūsu valsts akadēmiskais Koris Latvija. Kad šo skaņdarbu dzirdēju pirmo reizi, tas uz mani atstāja milzu iespaidu. Man šķita, ka šī mūzika nekad nedrīkst beigties. Noklausies to vienu reizi, tad otru tā neapmīt. Lieldarbs Ciešanu nedēļa aplūko baznīcas gada nozīmīgāko posmu. Kluso nedēļa un pēc būtības ir nevis liturģisks opus, bet gan koncerts skaņdarbs. Darbu atskaņojot augustā, tas saturiski sasaudzas ar gavēni pirms Dievmātes aizmigšanas. Pati mūzika šajā skaņdarbā ir, es teiktu, dziļi romantiska. Pilnīgi piekrītu diriģentam, kurš teica, ka līst dvēselē, ka nav jāizdomā, ka ir skaidri uzbūvēta un atliek vien dziedāt. Grečaņinova mūzikā tika organiski savijas pareizticīgie dziedājumi ar komponista oriģinālu mūziku, ka to nemaz nevar pamanīt, jo mūzika ir tik meistrīgi uzrakstīta. Izslēdz krievu kordirģents Ladvins Kontarevs ir bezgalīgi gandarīts par iespēju strādāt ar tik profesionālu kori, kāds ir mūsu koris Latvija. Ilze Strenga, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.